Līvānu novadā norisinājies Ošas upes rekonstrukcijas projekta noslēguma pasākums, kura laikā novada pašvaldības, kā arī valsts sijā zemkopības ministrijas nekustamie īpašumi pārstāvji novērtēja vairāku gadu garumā paveikto. Piesaistot valsts un Eiropas Savienības finansējumu vairāk nekā 1,1 miljonu eiro apjomā, ir veikta Ošas upes gultnes atjaunošana gandrīz 40 km garumā un 27 tūkstošu hektāru platībā. Dabas aizsardzības biedrība draugu, teiksim tā, un vides aizsardzības iestāžu ieteikums ir tā, ka gultni nepadziļināti, bet mēs atjaunojam to, kas ir bijis iepriekš. Tas kas ir savā laikā pārbūvēts, uzbūvēts, mēs esam atjaunojuši tajā pašā dziļumos upes gultni, un varbūt atsevišķās vietās, kur kaut kādi šķēršļi, tad tie tika novākti. Protams, krasti sakopti atsevišķi krūmi aizvākti un tā tālāk, un arī bebru aizdambējumi un tā tālāk. Viss tas kopumā dod iespēju normāli funkcionēt upē. Ošas upe Līvānu novadā ir ļoti nozīmīga ūdens noteka, kas nodrošina ūdeņu aizvadīšanu no satecas baseina vairāk nekā 638 kvadrātkilometru platībā, kurā ietilpst vairāk nekā 27 tūkstoši hektāru meliorētu zemju un dažādas infrastruktūras būves. Pagājušā gadsimta 80. un 90. gados valsts nozīmes ūdens notekā netika veikti eksploatācijas un uzturēšanas darbi, tādēļ samazinājās gultnes šķērsgriezums un upe regulāri izgāja no krastiem. Zemnieki, kas šeit dzīvoja, bija divas vai trīs reizes šāda situācija pie plūdiem, kad viņiem pēkšņi aplūda visa teritorija un arī mājas un arī lopiņi un viss, un viņi nekur nevarēja izbraukt, izvest to, un tad vajadzēja pieņemt lēmumu, arī man vajadzēja pieņemt par dambja pārrakšanu, lai ūdens aiziet projām, lai nenoslīgs šīs mājas. Šajā projektā īstenoja nekustām īpašumi dambja regulēšanu, kurā vietā vairs nevajadzēs rakt, viņu varēs atvērt laicīgi un pamazām novadīt ūdeni, lai šī māja saglabātos. Un šis jautājums beidzot būs atrisināts. Pavasaros un palu laikos daudz ūdens bija liels apjoms un bieži vien aplūda apkārtējie lauki. Un bija sūdzības arī no zemniekiem, un tas nodarīja lielu arī postu. Šodien upes gultne ir pavisam mainījusies, ir uzlabota ūdens notece, ir sakārtoti krasti, ir piekļuve pie upes, un es uzskatu, ka šis darbs ir ļoti labs. Rekonstrukcijas projekts nebija viegls, jo dalījās valsts iestāžu un dabas aizsardzības organizāciju un pašu iedzīvotāju viedokļi par to, vai gultni tikai attīrīt vai arī padziļināt. Līvānu novadā norisinājušās vairākas publiskās apspriedes par šo jautājumu pirms būvdarbu sākuma. Atskatoties uz visām grūtībām, Līvānu novada pašvaldības priekšsēdētājs Andris Vaivots uzskata, ka ir ievēroti gan iedzīvotāju viedokļi, gan vides speciālistu ieteikumi. Tādēļ arī dažos upes posmos gultne nav aiztikta, bet dažos tikai likvidēti aizsprosti un izvākti sanesumi. Šeit ir panākts kompromiss arī starp iedzīvotājiem, arī starp to, kurās vietās tika tīrīts, kurās netīrīts. Un tas tajā sapulču gaitā, kad bija ar iedzīvotājiem šīs tikšanās, īstenībā mēs esam izgājuši uz tādu realizācijas kompromisu, lai šos darbus paveiktu. Lai gan tikko beidzies vērienīgs vairāku gadu darbs, valsts sijā zemkopības ministrijas nekustamie īpašumi jau plāno nākamos uzlabojumus. Nepieciešams rekonstruēt vecās sūkņu stacijas, kas savu laiku jau nokalpojušas. To uzņēmums apņems paveikt jau šajā Eiropas Savienības fondu plānošanas periodā. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskas, Vidusdaugavas televīzija.